šobrīd atrobamies vēl ledus hālē, kur OptiBet hokeja līgas regulārā čempionāta spēlē, Prizma IHS vienība savā laukumā uzņem Daugavpils Dinaburgas vienību. Viņš arī komandai jaunīgums. Labi, atstāj Bērziņam Armandam, Armands metīs, labs metiens šoreiz Armandam te. Vēlējās tālējā vārtu stūrī, vērāja cimta pusē, neiegāja tā vārtos. Metiens virsū tieši Rauzam. Nu, labs moments šeit bija Prizmas vienībai. Žuļevs, spēcīgs metiens, te labi vārtu priekšā Kristaps Riekstiņš. Te pagrūstīšanās ar Filipo un Riekstiņu. Vēlreiz uz vārtiem dodās Prizma un izgrūsta vārti. Te labi pieturība Daugavpils hokejists, aizsargs. Labi te nomant, padod uz vārtu priekšu, bet tur neviens nav, lai izdarītu metienu. Tagad Mihaļovs te labi izlien. Un te ripa guļ uz vārtiem, pašas līnijas un seko vēl viens metiens, arī šis ir garā. Abas komandas turpina spēlēt 5-5. Kristiāns Zelts labi piespēl šeit Armanda Bērziņam, atpakaļ Kristiāna un vārti! Sandis Vojcešuks atklāja šī mača rezultātu. Izgājiens 2-1 Bērziņš un noraujās metiens Zeltam. Zelts te varēja ripa tiek tukšos vārtos, bet te Armands Bērziņš, kā saka, savāds pēdiņās atkritums. Atkritums sauc pa atsistējām rīpām. Uzariem ir tenā Prizma. Te saspēlējas Freimanis. Pats arī Amazant nokrīt. Bet Daugavpils uzbrukums tūsni. Un vārti negaidīts metiens. Un rīpa kaut kādā veidā atrod ceļu līdz vārtiem. Diezgan labi. Un darbojas šobrīd Daugavpils. Labs moments. Vārti! Nu, negaidīti, pavisam negaidīti, tāpat kā pirmajā reizē. 2-1 izgājiens, 3-1 un labs moments šeit Brahmanim bija. Treķekos piespēles ar puļcās un vārti! Nu, no 2-2 uz otro periodu izgāja Daugavpils un panāk jau 3-2. Eriks Ozolofeli joprojām rīp, iet zonā, metiens. Un bīstam ar atkārtotu raidījumu šeit Armands Bērziņš centās cauršaut. Te cauri. Un iegūst rīpu. Prizma un būs noraidījums. Šoreiz jau Prizmas hokejistiem te. Keda. Labi, Keda te Filipovam piespēle. Un vārti! Un šķiet, ka hat-triks. Šķiet, ka hat-triks Grigorjevam tā arī ir. Uz ledus lido cepures. Barkovskis piespēlē, Vabiševičs medies vārti! 5-2 rezultāts kļūst un atkal vārtos stājās Kurojeva, japāņu vārtsargs. Renāts un te pārtver piespēli, Daugavpils medies vārti! 6-2! Prizma dodas pretis, uzbrukumā 2-1 var izgājiens sanāk, Bērziņš iepazē teicam un nu, te laimi uzsmaidīja. Šoreiz ne, un vārti! Laimi uzsmaidīja, bet nu, pagāja sekunda un laimi uzgriez muguru. Labi piespēlē Ozolopam, Ozolop te nomainīja pretinieku. Saskrējās. Vārtiem atstās vienam pakaistam pret slīdām un šeit 2 minūšu noraidījums Kristiānam Zeltam. Viņš šeit. Nē, reikti nepamat zonu, Filipovs metiens un gandrīz iekšā vārtos un vārti! Nu, dosies visticamāk skatīties video atkārtojumu. Eriks te varēja brīvi. Un vārti! Eriks Ozolā pagūs pirmos vārtus. Savus pirmos vārtus šajā sezonā. 3-2-1 un atskan sirēna. Kas vērsta, ka par to, ka noslēgušies mačs starp Prizmas IHS un Daugavpils Dinaburgas komandā rezultātu 4-7 uzvaru izcīna viesi Daugavpils Dinaburga.